Re, viss ēters ir te! Krievija aizliegusi savā valstī koncertēt māksliniekiem, kas publiski pauduši nosodījumu uzsāktajai karadarbībai Ukrainā. Sarakstā iekļauts tādas krievu estrādes zvaigznes kā Boris Grebenščikovs, Maksims Galkins, Valerijs Melādze un vairākas grupas, arī ukraiņu mūziķi Ivans Dorns, Vera Brežņeva un citi. Savukārt virknē mūziķu, kam ļauts uzstāties, iepriekš jāapliecina, ka uz skatuves netiks izmantota ar Ukrainu saistīta simbolika, un mākslinieki atturēsies no izteikumiem par karadarbību. Ukrainā.